Sijā Liepājas enerģija ikdienas rūpēs par to, lai sasildītu mūsu mājokļus. Augstajā laikā uzņēmums nodrošina nepārtrauktu siltuma apgādi, bet vasarā cītīgi veic dažādus remontdarbus, uzlabojot savu pakalpojumu kvalitāti. Pilsētā ir aptuveni 100 km gara siltuma trasa un arī šajā vasarā notiek trasas savu laiku nokalpojušo posmu nomaiņa. Mēs mainām viņus pakāpeniski katru gadu, nu šogad ir plānos 2,5 km nomainīt, no kuriem jau mēs 1,4 km uz doto brīdi esam nomainījuši, nu tad vēl kilometrs ar astīti ir atlicis šī gadā. Un plus vēl veidojam jaunos pieslēgumus jaunajiem klientiem, kur arī mums ir pieteikušies uz šo gadu 60 gabalā kopsumā. Nu, gandrīz pusi esam pieslēguši, atlikušie ir vēl jāpieslēdz šogad. Tas 60 tas tāds liels skaitlis vai tāds kā citus gadus? Nu, tas ir tāds, nu, nav viņš maziņš, ir kā kuro gadu, bet nu, kaut kur tā apmēram ir. Tas kopā jau slodz gandrīz bišķiņ vairāk kā 4 megavatus dod klāt mums. Kopumā 2019. Gadā plānots investēt 1,1 miljonu eiro centralizēto siltumtrašu rekonstrukcijās un jaunu klientu pieslēgumos ar 4,02 megavatu kopējo slodzi. Iedzīvotājiem un komersantiem, kur nākotnē plāno arī savā ēkā izmantot centralizētā siltuma apgādes pakalpojumu, uzņēmums atgādina, ka jauna pieslēguma izbūves process ir laikietilpīgs, līdz ar to objektu pieslēgums jāpiesaka saulaicīgi. Ne jau katru klientu var katram nevar tik klāt, jo trases tomēr reizēm ir pārāk garas, un tad ir vai nu pašam klientam jāiegulda kaut kādu līdzekļu, jo vienkārši neatmaksājās jauktu, teiksim, tur kilometru vienam klientam, bet nu, cenšamies pieslēgt to, kas ir ekonomiski izdevīgi un ko mēs spējam. Protams, ne jau visu var bez izmēra, bet nu, katru gadu mums ir mērķis pieslēgt vismaz vairāk kā 2 megavatus. Tad šajā gadā tas mērķis ir tāds ar uzvīju? Nu, ir jā. Ir diezgan daudz tā interese. Ar katru gadu gandrīz paliek arvien lielāk. Cenšamies, ko varam, to daram. Runājot par savu laiku nokalpojušo siltumtrašu posmu nomaiņu, šie darbi sniedz iegūmus ne tikai uzņēmumam, bet arī iedzīvotājiem. Kā iedzīvotājiem pirmkārt tā ir drošība. Tad vecās trases jāmaina, viņas ir savu mūžu nokalpojušas, mēs liekam jaunas, mūsdienīgas trases, kas kalpos daudzus gadus, un tās ir iedzīvotājiem, tas ir pirmkārt, ka nebūs nekāda pārtraukuma. Nu, otrs ir, kad nav siltuma ziduma. Līdz ar to arī visiem ir izdevīgāk, gan mums, gan arī tā skaitā arī lietotājiem. Cik ilgi varbūt tās vecās trases ir kalpošanas? Nu, tur ir vairāki desmiti gadu, 30, 40, kā nu kurš posms. Šajā gadā uzņēmums plānojas nomainīt visu savu laiku nokalpojušo siltumtrašu posms un nākamajā gadā ķerties jau pie citiem svarīgiem darbiem, piemēram pie jaunu klientu pieslēgšanas un jaunu tehnoloģiju ieviešanas uzņēmumu darbībā.